Re, viss ēters ir te! Pasaule kārtējo reizi ir šokā par Krievijas karavīru noziegumiem, kurus tie ir pastrādājuši iepriekš okupētajās Ukrainas teritorijās. Pirms vairākiem mēnešiem Kijivas piepilsētā Bučā tika atrasti masu kapu ar okupantu noslēgtātiem Ukraiņu civiliedzīvotājiem, bet pagājušā nedēļā pasaule uzzināja arī par Iziumas pilsētu Harkivas apgabalā. Jā, un kā tikko stāstījām, tad Ukrainas austrumos pašpasludinātās Donetskas un Luhanskas tautas republikas ir izsludinājušas referendumus par pievienošanos Krievijai. Tie notiks jau šajā nedēļas nogalē no 23. Līdz 27. Septembrim. Turklāt balsojums paredzēts rīkot arī uz laiku okupētajos Hersonas un Zaporižas apgabalos. Ukrainas puse šādu referendumu rīkošanu nodēvējusi par naivu šantāžu. Un šobrīd mums uz sarunu ir pievienojies bijušais Nacionālo bruņoto spēku komandieris atvaļinātais ģenerālmajors Jūris Maklakovs. Labrīt! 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 Jā, mēs šim tematam, protams, pieskarsimies, bet nu, sarunas sākumā mēs lūksim paraksturot šobrīd notiekošo frontai. Nu, zinām, ka pēdējo nedēļu laikā Ukraina ir atkarojusi zināmu daļu teritoriju, ko iepriekš bija okupējusi Krievija, un Ukraina, protams, turpinās atbrīvot savas teritorijas no okupantiem. Kā pat labam vērtējumu situāciju Ukrainā? Es vēlētos sākt ar to, ka situācijā, kara frontē kļūst ar katru dienu sarežģītāka un sarežģītāka. Un kā mēs redzam, parādās jauni šķēršļi, kas nedod atrisināt šo konfliktu miera vai pārunu diplomātiskā veidā, teiksim tā. Jo jūs pieminējāt Iziumu, jūs pieminējāt tās zvērības, ar kurām pasaule, visa pasaule kļūst liecinieks, kas notiek tajās teritorijās, kuras okupēja Krievija. Mēs zinām par to, ka ir pašpasludinātās republikas ir izziņojušas par referendumu, un es tiešām esmu pārliecināts, ka Krievija meklē jaunu veidu, kādā viņa varētu piesaistīt sev spēkus, jaunus spēkus šai cīņai un jaunus veidus cīņai. Un tas nepārprotami ir nepieciešams, lai veiktu mobilizāciju, jo cilvēku resursi izsīkst. Ir nepieciešamas arī darbības, lai nostiprinātu šajās pozīcijās, saliedētu tautu pēc Krievijas domām. Un, jā, Ukraina ir uzsākusi pirms ziemas perioda aktīvu darbību, kas ir ļoti labs rādītājs un diezgan veiksmīgi austrumu frontē. Tai pašā laikā dienvidu frontē, Zaporižas un Hersonas apgabalā, tur ir diezgan spēcīgi nocietinājumi, un tas prasīs kādu laiku, lai virzītos un gūtu kaut kādus panākumus. Bet es esmu pārliecināts, ka šie panākumi būs. Un mēs redzam, ka ar katru dienu rietumu pasaule kļūst atbalstošāka Ukrainai un daudz vairāk pārliecināta par to, ka tie darbi, kas tiek veikti attiecībā uz atbalstu Ukrainai ar ieročiem, ar munīciju un arī diplomātiskā veidā, tas nes savus panākumus. Un mēs esam visi liecinieki par to. Tāpēc konflikts kļūst ilglaicīgs, un tiešām mums ir jāgaida, ka šis laiks, kad būs iespējams atrisināt šo konfliktu, būs pietiekami ilgs un pietiekami sarežģīts. Ko jūs domājat ilglaicīgs ar šiem vārdiem, jo līdz šim arī izskanējuši vairāk viedokļi par to, cik ilgi karš Ukrainā varētu turpināties, ir bijuši ASV izlūkošanas dati, ka skaidrs, ka tas vēl varētu būt nākamais pavasars. Kāds ir jūsu viedoklis? Jā, noteikti. Kā jūs ziniet, ziema ir vienmēr diezgan sarežģīta priekškaujas darbībām. Un tas būs tas periods, kad iestāsies, sauksim viņu tā, klusuma brīdis attiecībā uz jauno teritoriju ieņemšanu, notiks vairāk apšaudes ar artilēriju un mēģinās iznīcināt kaut kādu infrastruktūru, logistiskos centrus, bet aktīvas darbības kaujas laukā nenotiks, kas nepārprotami ir skaidrs attiecībā uz ziemas apstākļiem. Un jā, nākamais iespējamais periods, pēc ziemas iestāšanās tas būs pavasaris, kad kaut kādas aktivitātes notiks. Tāpēc tas ir pietiekami ilgs laiks. Bet turpmākajās nedēļās, kamēr vēl šī, teiksim, šīs lielās Lietuvas un ziema nav iestājusies, vai Krievijas taktikā būtiski varētu kas mainīties? Es kaut kur esmu pārliecināts, ka tiks pieņemti soļi Krievijā. Un tīpaši to varētu gaidīt austrumu frontē,
kur Ukraina ir guvusi panākumus un Krievija ir nocietinājusi un veido kaut kādas rezerves, lai veiktu pretuzbrukumu, tas noteikti būs. Tas noteikti būs. Baltkrievijas iesaiste? Es nedomāju par to. Es nedomāju, jo Krievija meklēs savas iekšējās rezerves un situācija starptautiskajā vidē ir tik sarežģīta, ka es nedomāju, ka Baltkrievija mēģinās iesaistīties arī šajā karā. Un jau arī pirms mirkļa minējām, ka tiek gaidīta Putina uzruna, ir izplatīta informācija, ka tāda varētu sekot šīs dienas gaitā. Ir minēts, ka tas varētu skart šos te referendumus okupētajās teritorijās. Jūsuprāt, kas varētu būt sagaidāms no Putina runas un par ko liecina, ka Putins šajā brīdī nāktu klajā ar uzrunu, ņemot vērā, nu, ka viņš to bieži nedara? Viss liecina, ka resursi, pieejamie resursi uz doto brīdi, lai karotu šajā karā, Krievijai izsīkst. Un mēs zinām gan par cietumnieku piesaisti ļoti lielu piesaisti. Un tas, ka Ukraina sāka gūt panākumus, liecina par to, ka nav to resursu, kas spētu aizstāvēt un veikt aktīvu karadarbību. Tāpēc referendums, tas referendums, ko izsludināja pašpasludinātās republikas, būs Krievijai kā vēl viens pārliecinājums savai tautai, ka to, ko mēs darām, ir pareizi un mums tas jādara. Bet galvenais mērķis nepārprotami būs veikt rezervju mobilizāciju, kas tiek plaši pasludināts gan no ārzemju medijiem, gan arī Krieviju medijos tiek izskanēts, ka tas varētu būt tas galvenais iemesls. Es arī vairāk pārliecināts par to, ka tas kalpos kā līdzeklis, lai piesaistītu cilvēku resursus šim konfliktam. Nu jā, jo, kā jau minējāt, resursi pamazām izsīkst, un savukārt šīs atkarotās teritorijas no Ukrainas puses, tās arī ir vērtējums kā neveiksmes Krievijas pusē. Un kas tad ir tas, kas šobrīd Ukrainas pusē ļautu daudz vēl aktīvāk un daudz spēcīgāk virzīties un atkarot savas Krievijas okupētās teritorijas? Jā, tas atbalsts no Rietumu pasaules NATO valstīm ir devis savus panākumus, un es domāju, ka līdzīgs atbalsts arī nākotnē būs nepieciešams. Un, kā redzam, šim atbalstam ir jābūt pietiekami lielam un uz pietiekami ilgu laiku. Tāpēc tas, ko mēs arī baidāmies no ziemas, ka varētu apsīkst šis atbalsts, taču man tā liekas, karadarbības gaita apliecina par to, ka Rietumu pasauli neskatoties uz to, ka dažas valstis izsaka šaubas attiecībā uz turpmāko konfliktu un Rietumu pasaules iesaisti, joprojām ir gatava piedalīties un tikpat aktīvi piedalīties ar šo atbalstu. Vai nav gadījumā tā, lai arī cik traģisks nebūtu tie skati, ko mēs redzam izjumā, šie te masu kapi, bet vai tomēr nav tā, ka arī šādi skati pātrina to, kā citas valstis lemj par palīdzību Ukrainai? Jā, nepārprotami. Man tā liekas, Ukrainas prezidents un arī valdība dara visu to, lai izskaidrotu šo karu un parādītu tā būtību. Tas nepārprotami dot arī Rietumiem pārliecību par to. Un arī tie panākumi, kas tiek gūti, pateicoties tam atbalstam, liecina par to, ka Rietumu pasaulē vairāk pārliecinās, ka dara visu pareizi. Jā, šeit mēs arī fonā šobrīd redzam kadrus no izjumas no viena no masu kapiem. Mūsu kolēģis Gīns Amoliņš šobrīd strādā Ukrainā un arī vakar apmeklēja vienu no masu kapiem izjumā, kur tieši notika ekshumācija. Tieši tā. Jā, paldies par šo plašāko analīzi. Mēs, protams, sekosim līdzi un paldies jums šorīt par sarunu un vērtējumu. Paldies. Paldies Jurisam Aklakovs, bijušais Nacionālo bruņoto spēku komandieris, atvaļinātais ģenerālmajors šorīt pie mums.